Valdība jūlija nogalē veselības aprūpas nozarei lēma piešķirt tikai 4,6 miljonus eiro, solīto teju 10 miljonu eiro papildus finansējuma vietā. Turklāt lielākā daļa no līdzekļiem tiek koncentrēta Rīgā un ir atvēlēti ambulatorajiem pakalpojumiem, neskatoties uz faktu, ka slimnīcām, kas reģionos nodrošina neatliekamās palīdzības sniegšanu, kritiski trūkst naudas, lai šo palīdzību iedzīvotājiem nodrošinātu. Tāpat veidojas garas rindas pie specialistiem uz konsultācijām, diagnostiku un operāciju. Jāpiebilst, ka šī gada veselības aprūpas budžeta finansējums ir par 14 miljoniem eiro mazāks nekā pērn. Ja mēs to pārēķinām pacientos, tas ir desmitiem tūkstoši neārstēti pacienti. Un tagad jau nāk gada beigas, un faktiski jau ir septembris, un mēs zinām to, ka šis te parāds vēl šim brīdim nav atdots. Nu, tā lielākā problēma ir, protams, šīs te finansējuma trūkuma rezultātā veidojošās rindas. Ja? Pacients netiek pie savas aprūpes, līdz ar to viņš ilgstoši varbūt iet pie ģimenes ārsta, ņem slimības lapu. Tālāk šī te slimības lapa tiek pagarināta un pacients nonāk invaliditātes statusā. Un tad jau šo te pacienta ārstēšanu faktiski vai aprūpu uzņemās valsts, maksājot viņam invalīdu pabalsts, kas nu, tomēr nav loģiski. Ja? Un ir ļoti daudz gadījumu, kur ir uz parastām izmeklēšanas metodēm, gan pieaugušiem, gan bērniem ir jāstāv ļoti garās rindās. Šeit pie mums filiālē vislielākās rindas tiešām ir uz šo diagnostisko izmeklējumu, uz kompjūter tomogrāfu, tad ir uz ultrasonogrāfiju. Nu jau mums ir divi traumatologi, kas pieņem faktiski pat trīs. Ja? Viens traumatologs brauc katru otro nedēļu un divi traumatologi pieņem katru nedēļu pa vienai dienai. Visiem trijiem rindas ir pierakstīts pa valsts pakalpojumu naudiņām. Tātad pa valsts apmaksāto naudu ir pieraksts pilns. Tā kā tur arī ir jāgaida rindās divas, trīs, pat četras nedēļas. Ja? Vidēji rindas uz pakalpojumiem pie specialistiem ir apmēram mēneša laikā. Uz diagnostiskajiem izmeklējumiem drusku vairāk, tur līdz trijiem mēnešiem un pat jau līdz gada beigām. Jo jauno gadu 15. vēl nerakstam, tāpēc, ka mēs nezinām līguma nosacījumus ar valsti, un tāpēc paredzēt pagaidām neko nevar. Attiecībā par rindām, protams, ka arī mums ir šī problēma. Pie atsevišķiem speciālistiem tas tiešām ir mēnesis, divi un trīs. Un cilvēkam bieži vien ir vajadzība meklēt kaut kur citur šo palīdzību. Pieredze rāda, ka rindas ir visās slimnīcās un poliklīnikās lielākas vai garākas. Un, nu, mēs cenšamies, protams, šo rindu regulēt. Mēs mēģinām dažādām metodēm, pagarinot darba laiku, ieliekot maksas pakalpojumu vai kā savādāk, bet pieprasījums, jā, ir atsevišķas lietas, kur mediķis nav pieejams tik viegli. Latvijas slimnīcās īpaši reģionos speciālistu trūkums ir sasniedzis kritisko robežu. Zemā atalgojuma dēļ ārstus nesaista darbs valsts un pašvaldības slimnīcās. Savukārt esošie ārsti strādā vairākas slodzes uz spēku izsīkšanas robežas un cietējis atkal ir pacients. Tāpat ārstu saime Latvijas reģionu slimnīcās strauji noveco, bet jauna paudze vietā nenāk. Mums ar katru gadu samazinās jauno kolēģu skaits un jāsaka, ka mūsu universitāti pabeigušie jaunie dakteri nelabprāt brauc uz reģionālajām slimnīcām, jo patreiz valstī ir situācija, kad mēs esam Eiropas Savienībā, kas nevienam nav noslēpums, un iegūstot ļoti labu izglītību medicīnā, mūsu kolēģi jaunie, viņi atrod sev darba piedāvājumus Eiropas klīnikās, un respektīvi tad uz Latgalī īpaši neviens arī braukt negrib. Kā mēs risinām šo problēmu? Uz doto brīdi slimnīcē ir noslēgti 11 rezidentūras līgumi. Tātad tie ir jaunie kolēģi, kuriem mēs apmaksājam mācības, un mēs ļoti ceram, ka viņi tuvāko gadu laikā atgriezīsies šajā slimnīcā. Mums bija brīnišķīgs rezidents, ķirurgs. Šī gada sākumā aizbrauc uz Vāciju strādāt. Jā, nu ir milzīgs speciālists trūkums valstī, un arī mēs slimnīca visa kopumā, gan Talsos, gan Ventspilī, izjūtam šo speciālistu trūkumu tādās profesijās kā neiroloģija, tādā reanimatologs, anesteziologs trūks. Tātad būtībā visi šie te speciālisti ir tik milzīgā iztrūkumā valstī, ka neskatoties to, ka ir labs atalgojums un labi darba apstākļi, visādi sociālās garantijas, ir ļoti grūti piesaistīt šo speciālistu. Reģionā ir speciālisti, bet viņi nestrādā
par valsts apmaksātajiem pakalpojumiem. Ja viņi strādā privātajā biznesā un sniedz šos te pašus pakalpojumus uzreiz, bez rindas, bez kaut kādām problēmām pacientiem, kam tas ir reāli nepieciešams. Un labi, ka tāda situācija tomēr ir, ka pacientam ir iespēja, ja, saņemt šo pakalpojumu. Varbūt, ka, protams, šis te pakalpojums ir daudz dārgāks, bet ir iespēja viņu saņemt. Metiķi pat labāk sevi redz pa bērnu lomā, pacients kā ķīlniekus, bet neskatoties uz visu, pacients ir prioritāte un iespēja robežās ikvienā slimnīcā tiek darīts pat neiespējamais. Pēdējo 5-6 gadu laikā slimnīca ir apgūsi apmēram 15 miljonus latu Eiropas finansējumu, iztiekot bez neviena kredīta un nodrošināt no saviem līdzekļiem līdzfinansējumu, un šo Eiropas projektu ietvaros mēs esam gan vizuāli uzlabojuši slimnīcas skatu, esam uzlabojuši arī, teiksim, ūdens apgādi, siltuma mezglus nomainījuši, un nepārprotami arī Eiropas projektu ietvaros ir iegādāta ļoti daudz un nopietna aparatūra. Mēs esam optimisti un esam pozitīvisti. Katrā ziņā jūs redzat, arī šeit mums ir svaigi izremontētas telpas, šīs observācijas gultas, kuras tiešām attaisno sevi, un šeit pacients var saņemt palīdzību un bieži vien aiziet mājās, nevis iegulties slimnīcā. Varu palielīties ar to, ka mēs esam viena no retajām slimnīcām, kur ir akredējusi savu laboratoriju. Šobrīd visā valstī tā ir slimnīca lielākā problēma. Tas prasa laiku, naudu un ieguldījumu intelektuālo. Protams, arī mēs to esam 3 gadus atpakaļ paveikuši un esam apmierināti, ka to izdarījām. Arī ar mūsu Talsu novada pašvaldības atbalstu esam atraduši līdzekļus un tagad pie mums darbojās pediatras dienas stacionāri ietvaros. Mēs esam piesaistījuši jaunu meiteni rezidenti, kura mācās par pediatru, kur ir no Talsu novada un kur ir priecīga, ka viņa ir šī iespēja atgriezties Talsos, strādāt un tieši strādāt par pediatru. Situācija, kad cilvēki baidās iet pie ārsta nevis tikai tāpēc, ka bail no diagnozes, bet gan bail no izmaksām, nav normāla. Un ik viens Latvijas iedzīvotājs, jauns vai vecs, pelnījis Eiropas valstī cienīgu veselības aprūpi. Pateicības, atzinības raksti, realizētie projekti Smaids un dzīvespriecīgie seniori Labrīt katram aprūpes centra apmeklētājiem ir apliecinājums tam, ka ziedu gravās seniori var justies kā mājās starp savējiem. Tīrās, izremontētās mājīgās telpās, kur apkalpojošais personāls, katrs darbinieks šeit ir atradis savu sirds darbu, kur katrs klients ir īpašs. No to, lai nodrošināt, lai cilvēki justos šeit kā mājās, pamatā panāk mūsu darbinieku kolektīvs, kas ir augsts profesionāli un gan aprūpētājs, gan visi pārējie darbinieki tiešām ir profesionāli savā ziņā un darbu dar pēc labākās sirdsapziņas. Pie mums var uzturēties cilvēki no visas pasaules. Mums patreiz ir cilvēki no Amerikas. Ir bijuši no Amerikas latvieši, protams, ir vairāk bijuši, ir no Vācijas bijuši, cilvēki pie mums dzīvojuši. Katrs iemītnieks Ziedugravās nonācis pa savu dzīves ceļu. Ieviņa Hirš te ieradās pirms 8 gadiem. Es jūtos ļoti īpaša, ļoti izredzēta par to, ka man ir iespēja dzīvot tik labos apstākļos. Jo šis aprūpes centrs patiesi nodrošina savu iespēju robežās ikvienam to labāko, ko var piedāvāt cilvēkiem, kas ir šim iestādē. Ziedugravās klientiem ir iespēja dzīvot gan divvietīgās istabiņās, gan baudīt mājas sajūtu atsevišķās mājiņās. Prioritāte ir daba. Ziedugravas atrodas skaistā vietā, ekoloģiskā tīrā vidē, kalna galā, meža ielokā, ārpus pilsētas Burzmas. Daži minūšu gājienu attālumā ir gleznaini Daugavas krasti un dendroloģiskais parks. Šeit aprūpe notiek 24 stundas diennaktī. Aprūpētāji visu laiku uzmana, jebkuru vajadzību tiek apmierināta. Pie mums ir iespēja gan ilgstošā sociālā aprūpe, gan īslaicīgā. Ziedugravās ir plaša brīvā laika un kultūras programma. Savam priekam var audzēt ziedus, dārzeņus, lasīt pašu bibliotēkā un līdzdarboties kultūras pasākumos. Un pašiem arī sava avīze – Ziedugravas ziņas.
Šī Latvijas karte ir īpaša. Tā iezīmē vietas, no kurienes Latgales sociālās aprūpes centra filiālē Kalupes nonākuši tās iemītnieki. Grūtajam tai pašā laikā sirsnīgajam darbam jau vairāk kā 40 gadus veltījušas sociālās nodaļas vadītāja Valentīna Melāne un filiāles vadītāja Regīna Juhņēviča. Mūsu filiāle Kalupē atrodas 203 klienti, visi ar garīga raksturam traucējumiem. Mēs finansējums no valsts budžeta, mēs esam labklājības ministrijā pakļautība. Mūsu filiālē atrodas klienti pirmas un otras grupas invalīdi. Nu, mēs strādājam mūsu iestādē ar lielu prieku. Mēs darām labdarību mūsu klientiem. Klienti jūs to sevi kā savā mājā. Mēs nodrošinām sociālā aprūpē, veselības aprūpē, rehabilitācijas, visādu veidu nodarbības, tur koka apstrādes, darbnīcas, rokdarbi. Bez cilvēku mīlestības šo darbu darīt nevar, jo daudziem šīs ir un būs mājas visam mūžam. Tas ir cilvēciskais faktors, ka pirmais, ko es dzīvē uzskatu, tas ir labestība, tas ir cilvēka cieņa. Nepamest malā tam, kam ir grūti. Un ja tu redzi, ka tas ir grūti, jo man tas ir bijis no bērnības. Es vienmēr saredzēju cilvēkā tam, kas ir grūti, un vienmēr gribējās palīdzēt. Un tā bērnības saite man laikam palīdzējusi iet un nostrādāt 40 gadus šī iestādē. Ikdienā tik tiešām mums ļoti daudz inovāciju. Mēs katru reizi kaut ko gribam ieviest jaunu. Un katra diena mums kaut ko dot tādu sevišķu. Jo katru dienu kaut kā smēģinājumi, koncerti, izklaide, tusiņi, diskotēkas. Un ziniet, darbnīcas, darbs, saimniecībā. Tas viss, kas ir mums tāds. Savukārt pusceļa mājā tiek apgūtas prasmes integrācijai sabiedrībā. Viņa apgūst pastāvīgai dzīvē nepieciešamās prasmes, sākot no elementārām sadzīves un higiēnas prasmēm, iemācoties kaut kādas nodarbes, kas, kā jūs redzējāt, dažādās darbnīcas, kas mums ir, tāpat ēdienu gatavošana, naudas plānošana. Mēs viņus izvedam tā kā sabiedrībā, integrējam, pieredinam pie sabiedrības, jo arī uz Daugavpilī mēs vedam viņus, lai viņi iepazīst to pilsētu un visu to dzīvi. Un pa šiem gadiem, cik mums darbojas pusceļa māja, mums jau patstāvīgā dzīvē vai uz grupu dzīvokļu ir aizgājusi 24 klienti, kas it kā varbūt skan maz, bet priekš mums tas ir daudz, jo tomēr ne visi spēj atgriezties sabiedrībā. Daudzi atnāk atpakaļ uz vispārīgo nodaļu no pusceļas mājas, tas ir arī atkarīgs no paša klienta un viņa veselības stāvokļa. Un iziet viņa rehabilitāciju, cenšas dzīvot tā kā patstāvīgi, kā kuram sanāk. Bet uzskatām, ka mēs tiekam galā ar pusceļa mājas funkcijām, ka mēs sagatavojam, bet uz dodo brīdi ir tā, ka, ka daudzi klienti arī nevēlas iet ārpusē dzīvot, jo viņi saprot, viņi skatās televīziju, viņus lasa ziņas, viņi lasa avīzes un viņi arī saprot to, ka ārpusē ir grūti. Ik viens Kalupes iemītnieks var pēc gripas un veselības darīt sev tīkamas darbiņas, kā arī rast mieru lūkšanas kapelā. Senioru vecumā ir svarīgi zināt, kas atvieglo un uzlabo veselību. Piemēram, zivju eļļa palēlina vai novērš ar novecošanu saistītas izmaiņas, jo omega-3 taukskāpēm piemīt unikāla loma labvēlīgi ietekmēt daudzas organismu funkcijas. Mans personīgais uzskats un arī saviem pacientiem es parasti iesaku zivju eļļu lietot visu gadu nepārtraukti. Gan ziemā, gan rudenī, gan pavasarī un arī pasarā, kaut gan valda uzskats, ka vasarā varbūt tā nav tik svarīga. Runājot par zivju eļļu, tā ir svarīgākais omega-3 taukskābi avots, un šīs taukskābas savukārt ir būtiskas normālas šūnu membrānas uzbūvē. Un ja mēs domājam, ka iedomājamies tēlaini šūniņu, piemēram, smadziņu šūnu, un iedomājamies smadziņu šūnas funkcijas, tad šīs smadziņu šūnas mums nodrošina reakcijas spējas, atmiņu un
visu pārējo. Līdz ar to, ja šīs šūnas būs uzbūvētas no pareiza materiāla, viņas funkcionēs labi un nebūs problēma. Savukārt, ja mēs būvēsim šūnas no materiāliem, no taukskābēm, kas ir pārceptos taukos un cepumos, tādā gadījumā tad cerēt uz to, ka smadziņu šūnas funkcionē labi, ir diezgan mieglprātīgi. Tāpēc es iesaku izmantot labus materiālus un tad ne tikai smadziņi, bet viss organisma šūniņas pildīs savas funkcijas labi un pareizi un viss būs kārtībā. Omega 3 ir vairāk vajadzīgs galvas smadziņu šūnu funkcionēšanai, sirds asinsvadu normālai funkcionēšanai, tad omega 6 vairāk ir svarīgāks tieši hormonu izstrādē un lai būtu vesela āda, piemēram, cilvēkiem, kam ir psoriāze, pinnas, lietojot omega 6, šī stāvoklis visbiežāk labosies. Sirds zivju eļļa, sirds spēkam un asinsvadu veselībai. Tas ir bagāts omega 3 taukskābju avots, kas īpaši nepieciešams sirdsslimniekiem. Sirds zivju eļļa satur lielu zivju eļļu devu ar augstu omega 3 taukskābju koncentrāciju. Nepiesātinātās omega 3 taukskābis sekmīgi uzlabo asinsvadu stāvokli, palielina to elastīgumu, normalizē asinsspiedienu. Kardiologi to bieži iesaka pacientiem ar sirdsslimībām, pacientiem pēc infarkta. Īpaši svarīgs taukskābītes ir cilvēkiem, kam ir problēmas ar kardiovaskulāro sistēmu, jo ir pilnīgi pierādīts, ka cilvēkiem, kas lieto zivju eļļu, teiksim, situācijā, ja ir miokarda infarkts, tad atveseļošanas periods ir vieglāks un arī komplikāciju mazāk. To jau ir pierādījuši kardiologi savās ikdienas darbā, tādēļ tiem, kam ir tendence uz šīm slimībām, tomēr būtu īpaši svarīgi atcerēties zivju eļļas kapsuliņu katru dienu iedzert. Omega 3 taukskābes var mazināt ar vecumu saistītās sāpes, piemēram, reumatoīdu artrītu, palīdz uzlabot atmiņu un saglabāt veselīgu smadziņu darbību, mazināt iekaisumu un saglabāt locītavu kustīgumu. Tās ir kopumā svarīgas veselīgai imunsistēmai.